Esiet sveicināti, brāļumās! Es kopā ar Tomasu šodien novērtēsim trīs ēdnīcas kafejnīcas restorāns. Šīs dienas upuris – Jelgava. Dari mums zinām, ja vēlies redzēt vēl kādu šādu video. Mēs sākam ar piciņu. Sierīgi, ļoti sierīgi. Par ko tu strādā? Es ēdu. Nākamā lieta, kas ir ļoti svarīga katrai jauniešu kafejnīcai, tas ir internets. Un te ir, man liekas, jau no sākta gala. Nu, uzreiz pēc garšas. Nu, labi, kā tev garšo? Ne jau labi. Kā garšoji? Protams, afigen labi. Kodu vārdu? Afigen krūta. Tātad, kā garšoji? Ļoti labi. Vai var paēst pa trīnīti? Mums ir galvenais jautājums. Mūsuprāt, viss normālākā centrpriekšu studentu ikdien ir šis mālītis. Pa trīnīti šī tikai nesanāks. Mans sīkumī, kas padara šo vietu interesanti. Tātad, te ir vesela siena ar uzrakstiem, piemēram. Puiši no Spīdoles skolas ņem tikai Deluxe vai Super Mario? Manuprāt, tas skaitās kā originalitāte. Vai atmosfēra ir pozitīva? Tomas, atmosfēra ir pozitīva? Tomēr jā. Lūdzu, sagaidiet kafijas ekspertu. Kafijas eksperts. Dien, sveicinās. Ir redzams, ka piens tika putots. Bet varbūt ne perfekti saputots. Varbūt tas nav bijis profesionāls. Kā lāte viņa izskatās, tīri laba. Bet, nu, izskats varbūt maldinoši. Tā kā ir jāpaskās, kāda ir garša. Sāksim ar putām. Ir okei. Diezgan rūka. Ar cukuru. Ā, nu ir tie pipari. Šī kafijai noteikti vajag cukuru. Nu, es kafijai, bet lātēju. Precīzāk lātēju. Garšs tad mazliet ūdeņā. No offense. Ir bijuši sliktāki varianti. Es teikšu, ka no 3 balēm... 2. Kafijas eksperts. Mēs esam novērtējuši picu darbnīcu. Rezultātus pagaidām neatklāsim. Tagad dodamies uz Jelgavas centru, uz jauniešu vidū populāro baleriju. Es sveicināts Melno Cepurīšu balerijā. Es īsti gan nezinu, no kura galva es sāku, jo krīt ārā reāli no šķīves, negribu, lai nokrīt. Bet es domāju, vienkārši jāķeras. Ja kas man ir arī dakšiņa, es vienkārši gribu ēstu pirkstēm. Frišs kā frišs, bet tā mērci baigi labā. Pizzerijā bija ar kaut kādu īpašā, jā, viņiem oriģinālā mērcīca, tad te ir tieši tā patām kaut kas atkal savādāks. Noēdot nos pirmo slānu friškas, var atrast apakšā ar gaļa. Te ir salātiņi, marināti gurķi. Un gaļa ir diezgan daudz īstenībā. Tas kā friškas ir visam apkārt. Baigi labi. Kā garšo. Nu, superīgi. Tas ir atkal kaut kas pavisam cits, jā. Te ir pavisam cita garšas buķete, jā. Šī īsnījā, es varētu teikt, milzīgā porcija maksā tikai trīnīti. Jautājums par bezmaksas internetu, kas bija arī picdarmīcā. Ārpusē uz durvīm ir uzlīme, ka šeit ir bezmaksas internets, bet, diemžēl, šeit internetu iekšā nav. Doties! Šeit balerijā ir visādas citas lietas, kas picērijā nebija. Ir novus galds, var spēlēt novusu, var mētāt šautriņas, ir arī futbola galds, un brīvdienu vakaros ir dzīvā mūzika. Internetu nav, bet doties visādas citas ekstras. Tā kā varbūt nemaz internetu nevajag. Tomas, atmosfēra ir pozitīva? Atmosfēra pozitīva. Tātad, mans sīkumiņ, kas padara pieredzi interesantāku. Nu, es varētu teikt, ka tas ir pirmkārt milzīgā porcija, jo parasti vienmēr viņas ir mazākas nekā vajadzētu, un tev vienmēr gribēsies ēst. Vismaz man tā ir. Ļoti bieži. Es man patīk ēst. Interesanta stila mūzika.
Tā kā varbūt tas nav popiņš, jā, kā piemēram pizdarnīcā, jā, tad te ir tā stingrāk aiziet, jā. Paldies par pieredzi, Balerija. Kafijas eksperts. Tad ir tā, kafija šeit ir, bet nav latē vai cappuccino. Es esmu tas latis piekaties vairāk. Melna kafija es īpaši nevēlos dzert, jo sirds klaps man pietiek šajā dzīvē. Tā kā... Kafijas eksperts. Dodamies uz pēdējo pieturvietu šodienai. Kro kebabnīca. Bigger pancakes, making bigger pancakes. Take some bacon and I'll put it in a pancake. Bigger pancakes, that's what it's gonna make. Bacon pancake. Es esmu sveicināts Kro kebabnīcā. Atkal ēdam, labais. Wow. Sāku friškām, jo tās mēs tikko ēdām Balerijā. Varēs salīdzināsim tās. Viņas ir daudz, daudz mīkstāks. Mums ir atkal īpašā mērķīte kaut kā. Labais. Mums ir gaļiņš. Pa pirmo. Un principā, cenas ziņā mums ir jauns rekordists. Par visu šo garšas buķet lielo mēs samaksājām tikai 2,50. Ir būtājis? Nē, tu. Mēs ir tev jāpēc kārtīgi, mēs šiem mērķis. Jā. Es varētu teikt, ka šis video man ir kā Ziemassvētku dāvana. Kā garšo? Frīgi kartupelīši ir vienkārši fantastiski, viņi mīksti, superīgi, sulīgi. Pa pirmo un pa trinīti. Man, es nezinu, ko lai pasaka, jo nu, tas ir itī labi. Bezmaksas internets arī šeit ir. Mūzikas izvēle. Manuprāt, ļoti forši, mierīgi. Tomas, atmosfēra ir pozitīva? Jā. Maz sīkumiņi, kas padara pieredzi interesantāku. Nu, pirmkārt, es pilnīgi apbrīnu skatos uz šo tāfeles sienu, kas ir pa visas kafejnīcas lielumā un vēl ietekar augšu tādu līniju. Man liekas, tas ir ļoti interesanti izdomāts un nejāšu, stilīgi, stils. Kafijas eksperts. Profesionāli nav uztaisījis, bet cilvēks centēs. Puts ir saldas. Kodīgi varētu pat iztikt bez cukura. Ļoti labi. Tā putu kombinācija ar kafiju. Ar kafijas garša ir ļoti izmetisnāta. Jā. Man garšā. Man garšā. Priekā. Tātad, dāmas un kungi, mēs esam izvērtējuši visas trīs vietas un mani tas gods paziņot mūsu favorītu – Bungas studijā. Kro kebabnīca. Tas ir mūsu viedoklis, par gaumu nestrīdz, bet tomēr mēs vērtējām pēc vairākiem kritērijiem un kopsumā kroķers bija labākais. Milzīgs paldies visiem par atbalstu video veidošanā. Izsaka savu viedokli apakšā komentāru sadaļā un lūdzu novērtē šo video. Dara mums zinām, vai vēlies redzēt vēl ko šādu. Mēs kā vienmēr novērtēsim jūsu viedokli. Paldies par uzmanību. Atā!